Esiet sveicināti, mani mīļie! Tūlīt aizies 2020. Gads. Viens no trakākajiem gadiem manā dzīvē, un es domāju arī daudzu jūsu dzīvēs. Šis gads atkal parādīja to, ka Latvijas cilvēki var paļauties uz neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu. Viņi var paļauties, ka situācijās, kad viņiem būs vajadzīga palīdzība, mēs būsim klāt. Kā katru gadu mēs šogad glābām dzīvības, bijām klāti infarktos, pieņēmām dzemdības, glābām insultu pacientus un tos, kas slīkuši. Mēs darījām to, ko mēs darām katru gadu, katru dienu, glābām cilvēku dzīvības. Un tā visām pāri bija COVID-19 pandēmija. Ļoti sarežģīts laiks mums visiem. Pavasarī mums vajadzēja pierādīt, ka mēs spējam ātri saprast, kā orientēties individuālās aizsardzības līdzekļos, kā uzsākt apjomīgu testēšanu, lai Latvijas cilvēki varētu pārliecināties par infekcijas esamību vai neesamību un šo funkciju vasarā nodevām laboratorijām. Pašlaik varētu teikt, ka esam gada tumšākajā laikā. Tieši tagad mūsu slimnīcas ir vispilnākās ar COVID-19 pacientiem. Tieši tagad mūsu uzdevums ir vienalga, jebkādos apstākļos, glābt un saglabāt cilvēku dzīvības. Mēs strādājam izsaukumos kā agrāk ar neatliekamajiem pacientiem. Mēs dodamies pie pacientiem, kas sasirguši ar COVID. Mēs atbalstām slimnīcas, lai varētu viņās nodrošināt vietas tiem, kam neatliekamā palīdzība vajadzīga visvairāk. Un pacienti, kas var ārstēties vieglākās apstākļos, tiek pārvesti uz zemāku līmeņu slimnīcām. Visu šo gadu es esmu ļoti lepojusies ar katru no jums. Es esmu lepojusies ar tiem, kas nodrošina darbu, lai būtu individuālās aizsardzības līdzekļi, lai mums būtu algoritmi, pēc kuriem vadīties. Es lepojos ar tiem, kas brigādēs dodas izsaukumos, vēlk individuālās aizsardzības līdzekļus kombinzonus un palīdz pacientiem glābt dzīvības. Es lepojos ar operatīvās vadības centru, kurš nenogurstoši atbalsta brigādes, atbalsta slimnīcas un tādā veidā nodrošina pašlaik iespējas katram pacientam saņemt stacionāru palīdzību. Es lepojos ar to, ka šo gadu mēs tūlīt pabeigsim, un es ļoti gaidu, ka nākamais būs savādāks. Ka nākamajā gadā atkal attausīs cerība un atkal mēs varēsim kopā svinēt mūsu svētkus, tikties un beigt valkāt mūžīgās maskas, lai gan masku laikā tieši man ir bijis tas gods katram no jums vairāk ieskatīties tieši acīs. Es lepojos ar jums. Paldies, ka jūs man esat. Paldies, ka varu būt jūsu direktore. Un vēl es gribētu ļoti aicināt sabiedrību. Esat atbalstoši mūsu mediķiem. Darīsim kopā visu, lai mēs pārvarētu šo pandēmiju, pārvarētu šo grūto laiku, jo bez jūsu atbalsta, mīļie cilvēki, mediķi galā netiks. Šogad izsaukumos mēs nobraucam lielākus kilometrus kā parasti. Es novēlu labu ceļa vēju un drošu ceļu steigā pie mūsu pacientiem. Es novēlu mūsu bakugunīm mirdzēt spoži un rādīt ceļu. Es novēlu katram apzināties, cik nozīmīgi esam mūsu valstī šai situācijā.